150 tūkstoši eiro. Tādu summiņu mums visiem būtu nepieciešama, lai jūs visi tajā ekrāna otrā pusē būtu visi būtu apmierināti un katram būtu hokeja laukums. Uģis Joks šovakar, diemžēl nav ieradies ar 150 tūkstošiem eiro, bet ir daudz, daudz lapu un pieteikumu. Ar 56 pieteikumiem. Nevairāk, ne mazāk kā 56 pieteikumu. Paldies jums par to. Tikai kādi trīs tika nolikti uzreiz malā kā nedarīgi izskatīšanai. Vienkārši nu, tur nebija aizpildīts tas, kas bija prasīts. Nu, bet tie 53 ir aizpildījuši, tad nu, sabrunost. Jā, pilnīgi noteikti. Nākam arī papīriem strādāt, ja ir motivācija. Jā, ir motivācija. 56 ļoti labi, kā jau Renta bišķi pamaz tu pateici. 156 eiro bija nepieciešami, lai visi būtu laimīgi. Mums tādas naudas nebija. Tie seši bija mani. Par 10 000 arī var ļoti daudz domāju, izdarīt, ja ir čakls rokas. Un vai tikai nedaudz piešpricēt kaut kādās atsevišķās pozīcijās. Cik cilvēki dabūja atbalstu? No dabūja septiņi laukumi dabūja atbalstu. Septiņi. Tad 10 000 tika sadalīti uz 10 projektiem. 10 000 eiro. Ne, uz septiņiem. Uz septiņiem projektiem. Summas nav gluži vienādas. Lūk, mēs arī redzam 56 projektu Latvijas kartē. Kāda tad ir lauku hokeja karte Latvijā? Protams, viennozīmīgi nāk no Vidzemes un no Latgales pārsvars. Mazliet arī, nu, saprotam, daļ ziemām, arī Zemgali un Kurzemi. Piemēram, Talsi, lūk. Vienīgā patiesībā vieta Kurzemē, kur spēlē hokeju, tāpēc, ka ir tradīcija. Nē, bet Talsiem es skatos, jūs neesat iedzuši. Sarkanie punktiņi ir tur. Tad, tas, ai, nesaka vēl taču neko. Man tāda aizdomīga, ka radās, kas tas varētu būt. Nē, tas būs pārsteigums moments. Ir... Latvija tik liela, ka tur nevarēja saprast. Jā, mums bija 10 000 eiro, un es gribu milzīgi paldies pateikt arī žūrijai, jo pirmkārt jau mājasdarbs bija. Nu, tāds pamatīgs un bija jāiedziļinās. Tas kas bija žūrijā? Žūrijā bija paldies Aldara komandai. Tur bija Laura Krastiņa priekšgalā. Paldies. Toms Sproģis, atceramies viņu no pagājušā gada sezonas. Spēlējām uz viņa ledus. Jā, Raunas lepnums un visi Latvijas lepnums. Dievu dos mums vairāk tādus cilvēkus, jo viņš mums palīdz ļoti tehniski. Viņš ir praktiķis, viņš saprot tādas apmales, tādas apgaismības. Tas ir reāli, nereāli, kāpēc, jā, tas izdarīs, tas neizdarīs. Zīns Ekmans, komentārs neprasa. Izrādās. Ledu pazīst ļoti labi un turklāt arī hokeja spēlējis pusi savu dzīvi un arī nevienu laukumu uzbūvējis. Un? Nu, es biju tā kā tāds, nu... Šefiņš. Nē, šefiņš arī, nē, es arī izpildīju savu mājasdarbu un bez glēmiem pat uz teikšu, mums patiesībā gāja ļoti viegli. Mēs bijām uz viena viļņa. Visvairāk cilvēki prasa elektrību, gluži loģiski, jo pēc 4 ziemā hokejs beidzas bez elektrības. Mēs arī vienotbalsīgi akceptējām un tad ir apmales un tad ir vārti. Man liekas, tie 56 jau nosirmojuši. Mums ir 7. Tātad, Andreja Eglīša Ļaudonas vidusskolā. Tātad Madonas novads saņem 1050 latu. Piltene, Ventspils novads, sporta klubs Tornado, ārkārtīgi labs nosaukums. Turpinās apmales iekārtošana un uzliks aizsargtīklu pa 730 latiem. Drusti, apgaismojums un smagai tehnikai. Drusti jau ir uzrakstījuši vīziju, kāds būs nākamais turnīrs. Mēs spēlēsim pret Aldaru komandu un jauniešu Alks Armels Tripāns arī būs šot. Par jums nekas nebija teiks piedošana kungi. Ceturtais, Viesītes vidusskola, apgaismojumam 1300 latu. Piektā vietā aizceļos naudiņu arī uz Madonas atklāto hokeja laukumu. Bruno Holsts ir pacenties, lai izcīnītu savam laukumam 500 latu aizsargtīklam, jo viss ripas skrienot mašīnām logos. Tā nedara. Tad mēs arī dosimies uz Vīciemu. Es domāju, Vīciems daudziem hokeja pazinējiem nepras komentārs. Tas ir Valkas novads. Apgaismojumam 1120 lati. Es par apgaismojumu daudz. Un visbeidzot, vislielāko atbalstu. Principā projekts gan izno nulles, bet žūrija īpaši nekašķējās par to, ka... Ingus Briedis no Labmežciema ir pacenties aizstāvēt savu projektu. Nu, skurpulos perfekti, viņš tiek pie 1800 latiem. Mazliet naudas ir atgrieztas katram, man pietiek vairāk, bet pilnīgi noteikti... Pašiem divos vārdos, ko pa 1800 latiem var dabūt gatavu? Pilnīgi noteikti tāmi nevar vienai konkrētai vietai vienādu sataisīt. Viņas ir pilnīgi atšķirīgas. Atšķirīgi ir iesāktie, pabeigtie darbi, kaut kur dabūts līdzfinansējums. Kāds iedod dēļus, kāds iedod kaut ko Eiropas Savienību daži projekti. Tā ka ir lielāks vai mazāks astīsts cilvēkiem, un arī pašu spēku, cik lai varētu cilvēki salīdzināt, ko nākamreiz darīt labāk, kur varēs redzēt tos perfektākos pieteikumus un visus pieteikumus, ja nemaldos varēs. LTV.lv mūsu saļā tautas sports visus pieteikumus varēs redzēt, tur vēlreiz arī saraksts. Vēl gribu atzīmēt to, ka, piemēram, ja formas vajag Alūksnē, Strautiņa ciemā, Rīgas sanatorijas internātskolā, un, piemēram, Uzvaras ciemā, Bauskas novadā, divas vārdsarga formas. Formām mēs nedavām naudu
Zūtiet uz Tautas sporta LV, mēs palīdzēsim. Edgars Berholts no Oninenē var atsaucies. Reina, atsaucoties uz tavu sižetu, viņiem ir gaismas stabi. Viņi gatavi iedot kādam. Tā, ka sūtiet savus pieteikumus uz Tautas sporta LTV.lv. Mēs izvērtēsim, kurš tad visvairāk ir pelnījis tos stabus. Atkal vēl viens konkurs. Nu, septiņas hokeja spēles mums šajā ziemā laikam ir garantēta. Kad būs tie lauku, mums jābrauc inspicēt galu galā. Nu, nevaram sagaidīt ziemu. Sals jau kniep degunā, tā ka tūlīt pat jau būs. Es vēl gribēju piebilst, ka visiem uzvarētājiem Alders sazināsies un tālāk visu par schēmu, kā darīs tur tālāk. Apsveicam. Malaiči, labs darbiņš, kas padarīja.